Re, viss ēters ir te! Rīgas pagaidu administrācija atbrīvojusi no amata Rīgas būvvaldes vadītāju Ingusu Virtsavu. Pašvaldība Virtsavam pārmet būvvaldes autotransporta izmantošanu privātām vajadzībām. Virtsavas būvvalde vada kopš 2012. Gada un amatu saglabāja arī pēc Zolotūtas traģēdijas. Virtsavas bijis atstādināts jau kopš februāra būvvaldes darbinieku sūdzību dēļ. Tamēr atlaišanas iemeslu gan sakaru nēsot. Cik liels zaudējums Virtsavas pašvaldībai nodarījis, pagaidu administrācija neatklāja. Būvvaldes vadītāja atlaišana sarežģīja tas, ka viņš ir arodbiedrības laba biedrs. Ja arodbiedrība Virtsava atbrīvošanai no amata nepiekritīs, pašvaldība savu lēmumu aizstāvēs tiesā. Kāda viņa būs, neatkarīgi no tā, vai tā būs pozitīva vai negatīva, tad attiecīgi no tā mēs arī varēsim spert pašvaldības ādas soļus, tālākos soļus. Regulāri izmantojot pašvaldības transportu un tajā skaitā arī ne tikai transportu, arī degvielu un vispārējais, tad tas arī tiek materializējās kaut kādās izmaksās, bet tas šobrīd es nebūšu gatavs jums atbildēt par to, tas atstāsim uz tālākam tiesiskam procesuālām darbībām. Virtsavas pārkāpumus noliedz un uzskata, ka tiek meklēts iegans, lai no viņa atbrīvotos. Būvvaldes vadītājs arī Latvijas televīzijā apliecināja, ka gatavs par savu taisnību cīnīties tiesā.